Esiet sveicināti kafijas pauzes skatītāji. Šoreiz kafiju mēs esam ieradušies baudīt Rīgā. Man aiz muguras ir Rīgas doma kora skola, kuru šobrīd diriģē talsiniekiem tik ļoti mīļais Gints Ceplinieks. Ar viņu arī šī saruna. Nu redz, kā ir sanācis, ja Gints nebrauc uz talsiem, talsi brauc pie Ginta. Kur mēs esam, pastāst? Ja mēs jau talsinieki nezinām Rīgas mājas stūrus. Mēs esam labākajā skolā pasaulē. Rīgas doma kora skolā. Man tas gods, laime un atbildība viņa vadīt šobrīd. Un tā dienas aktīvā daļa tā arī paiet šeit. Un tāpēc nav laika piedodiet aizbraukt līdz talsēm darba dienas viducī. Bet jums savukārt ir lieliski iespēja apciemot mūs un pabūt galvaspilsētā un te sastajā stāvā uz Rīgas pārdaugavas jumtiem paskatīties un labi pavadīt laiku sarunā. Vai ne? Cik sen jau tu diriģē šo skolu? Labs apzīmējums diriģēt skolu, jā. Nu, es varētu būt viens no ievērojamākajamākajamākajiem cilvēkiem, kurš absolūti nezinu, gada skaitļus par to, cik kas ir, kad sen bijis. Liekas, ka es vakar sāku, bet man liekas, jau kā divi gadi jau ir, vai trīs pagājuši varbūt, jau divi, trīs apmēram. Nu, kā tad ir sēdēt tajā krēslā, tajā galvenā diriģenta krēslā skolā? Pirmais vārds, kas nāk, ir tas, ka ir atbildība liela, protams. Otrais vārds noteikti tā ir arī savā ziņā laime. Jo bērni ir ļoti talentīgi, kolēģi ir ārkārtīgi, atbildīgi un talentīgi. Un vecāki mums arī ir viena no labākajiem pasaulē. Un mēs te ienācām iekšā un mēs dzirdam, ka gaitiņi nepārtraukti dzied. Jums nav klusums skolā. Kas ir? Ko lūdzu? Gaitiņi dzied. Kas ir klusums, ja? Kas ir klusums, ja? Kas, nu, kas klusums? Tas ir? Klusums ir tikai pauze mūzikā. Un arī tā ir piepildīta, jo mūzika turpinās pauze kā mākslas izteiksmes līdzeklis. Un tā tas te ir ikdiena, tā tas te ir ikdiena. Kaut kas ir jāatkārto, kaut kas patīkams ir bijis stundu iepriekš, kas vēl skan galvā, kaut kas dzirdēts varbūt tīklos, netīklos, ko draugi, draugs draugam nodevis. Kaut kas te galvā skan mums katram, es pieļauju, tā jau arī nav gluži, ka tikai bērni ir pie tā vainīgi, bet viņi to izdara bez tādā, varbūt tāda pieaugušo filtra. Viņi to dara dabiski un spontāni, un tas ir tas skaistums īstenībā. Mums ierodoties šeit bija tāds neliels apjukums, jo mēs mašīnu noparkojām autosaulaukumā, iegājām skolā, mums saka, ka tā nav īstā. Un tad mēs lavījāmies cauri gaitiņiem, bet es saprotu, ka te ir viss tāds liels apvienojums, ka nav vairs viena un otra skola, bet jūs esat kopā. Šobrīd, jā, divus gadus atpakaļ mēs esam četras izglītības iestādes apvienotas vienā un ir izveidota Nacionālā mākslu vidusskola, kurai piešķirts arī profesionālās izglītības kompetences centra status. Un šobrīd šajā ēku kompleksā arī vēsturiski tā bijis, ka dzīvo trīs skolas. Tikai šobrīd tas ir zem viena tāda administratīva jumta. Un šis viss ēku kompleks ir celts kopš 76. Gadā. Tā arī nav kustināts daudz nekas remontēts un viss tā tālāk. Bet viņš ir celts, kā ja nemaldos gruzīnu arhitekts, kā vienas skolas mākslas skolas tieši projekts, kurā ir lielā skatuve, kurā ir deju zāles, kurās apgūst baletu bērni, ir vispār izglītojošo telpu korpus un ir tehniskās ir dienesta viesnīcas telpas, kurās šobrīd dzīvo Rīgas doma kora skola. Un kabatiņa pie kabatiņas un mums ir tādas telpas, tas mums nodara individuālajām nodarbībām. Lielās telpas mēs parubinam sienas un uztaisam kabatiņas. Par lielākām telpām, bet jā, šaurībā esam lielā. Un es vienmēr pagaidām, kamēr vēl nav skaidra summa iekritusi skolas kontā remontiem, es vienmēr sev mierinu ar domu, ka nepietiekami tāda, nu, respektīvi, radošums nomirst tenī brīdī, kad visa kā ir gana.
tad tas ir tas brīdis, kad nomirst radošums. Un mēs pagaidām esam ieguvēji caur to, ka mums ir šauri un maz telpu un esam spiesti visāda veida izdoma lietā, lai kaut ko risinātu. Mēs kļūstam ļoti, ļoti radoši ikdienā, gan administratīvā darbā, gan mācību darbā. Un es domāju, ka tā ir milzīga vērtība. Es pat tagad nesen parunājot darbā ar Talsu sākumu skolas direktoru Raimondu, secinājumu, ka mums ir līdzīgas izaugsmas iespējas, arī viņiem ir pašauri, līdz ar to jābūt radošiem. Vai ne? Un kas gan vēl foršāks šādā skolā kā radošums? Jā, bet domzīme, lai cik tas nebūtu nožēlojami. Vai ne? Latvijai, kultūras lielvalstī, lai cik tas nebūtu nožēlojami. Pasaules mērogā dziesmu svētku lielvalstī, šai amatu kalvei, šai burtiski dziesmu svētku pamatakmenim Rīgas doma, kora skolai ir šāda infrastruktūra. Manuprāt, es neesmu pret, un arī Ventspilī vajag, un visām skolām vajag jautājums par samērīgumu. Jautājums tikai par samērīgumu, un kurš par to atbildēs? Es nekad nevienam diriģentam neesmu uzdevus jautājumu, kas man visu laiku dīda, jo es nesaprotu, piedodiet diriģenti un vispārējie, tās visas tās kustības, kā cilvēks parastais, kurš korī nav dziedājis, uz kur tad tiem koristiem tās acis un ko tad tās rokas dara? Nu, dikti jau nopietnis tas jautājums. Un es varbūt neņemšos savu definīciju stāstīt šajā jautājumā. Es mēģināšu citēt vienu izcilu pasaules diriģentu Ricardo Muti, kurš savā apbalvojumā Gada mūziķis Amerikas Savienotajās valstīs apbalvošanas ceremonijā viņš izstāstīja stāstu, ka jebkurš var būt diriģents, jebkurš var iemācīties kustināt rokas uz augšu, uz leju, pa labi un augšā, jebkurš to var izdarīt. Viņš to stāstīja caur policistu, ka viņam bija atgadījums automašīnā ar policistu. Viņš saka, ka kā tur dzīvē un daudz bērnu, un viņš saka, es jums iemācīšu, kā nopelnīt mēnešu algu vienā vakarā, gandrīz var teikt. Nu, jūs aiziesiet uz skatuvi pie orķestra un jūs paceliet rokas. Tas nozīmē, ka mūziķi ir gatavi, viņi saliks savus instrumentus un nospēlēs visu, ko vajadzēs, kas rakstīts viņiem notīs. Un jūs tikai kustinat rokas uz leju. Neaizmirstiet, ka otrā kustība ir uz āru un trešā ir uz augšu, un tā jūs sākat kustību, un viņi sāks spēlēt mūziku. Konkrēti viņš minēja arī Šuberta simfoniju. Kad viņi apstājas, jūs apstājaties. Jūs jāizskatās ļoti iedvesmotam, jo iespējams kāds ar ļoti īpatnēju skatu uz jums skatīsies. Bet nekas, kad sāk pierimt klepošana auditorijā, jūs turpiniet tieši to pašu kustību, un sāks skanēt simfonijas otrā daļa. Neaizmirstiet otro kustību uz āru laist. Nu, lūk, un tā viņš caur tādu vienkāršu un humoru viņš nonāca līdz tam, ka viņš satika savu kolēģi, kuram jau ir tuvu 90 gadiem, un viņš saka viņam, cik tas ir tomēr bēdīgi, ka viņš savos 90 gados ir tikai sapratis, ko patiesībā nozīmē diriģēšana. Un viņš teica, ka tas, ka mūziķis, instrumentālists vai dziedātājs vai pianists vienalga rada mūziku un beigās ir skaņa. Pianists spēlē ir dzirdams klavieru skaņas. Komponists raksta ir nošu raksts notis uz papīra. Ko tieši dara diriģents? Nu tieši ko? Nu ko? Un tad viņš citēja to vīru. Viņš teica, ka ir visgrūtākā profesija pasaulē ar to, tajā ziņā, ka ir jāstrādā ar cilvēku emocijām. Ka tev viss, ko ir uzrakstījis komponists uz papīra, ir jāizlaist caur sevi, caur savu prātu, jūtām, inteliģenci un visu pārējo. Jāizlasa arī starp rindām, ko ir rakstījis komponists un teksta autors. Tas jāprot caur rokām, bez valodas, nodot informāciju koristiem vai instrumentālistiem. Un viņi savukārt caur to ielikst
tās emocijas manu doto informāciju ieliks instrumentos vai ieliks balsī, enerģiju, kādā viņi dziedās, un tikai tad tas aizies pie klausītājiem. Tātad tas ceļš ir tik nenormāli garš, tam ir jānāk ar tādu nu, precizitātu un skaidrību, lai tas pareizi trāpītu desmitniekā, ka tas izpildītājs atdod pareizās emocijas, dara to vienlaicīgi, dara to labā komandā un dara ļoti vienoti un ir uz viena viļņa un tā tālāk, tā tālāk. Un tas galvenais vārds, ka aiz notīm sākas bezgalība. Un bezgalība nozīmē Dievs un mēs esam pārāk mazi Dieva priekšā. Nu, lūk, un tas ir tas īsais stāsts par diriģenta profesiju, cik viņa ir grūta, ka tu esi ierobežots spējā izteikties ar citiem līdzekļiem, kā tikai ar kustību. Un tev katra kustība ir ietver vismaz 5 mūzikas izteiksmes līdzekļus. Gan par to, kādā būs tempā skaņdarbs, gan par to, kāds būs skaņdarba ritmes, gan dinamika, gan frāzējums un tā tālāk. Tā tālāk. Tu stāstīji, ka uz talsiem aizvien mazāk laika paliek aizbraukt, bet es zinu, ka tu par talsiniekiem vienalga rūpējies un mums sarūpē ļoti labus cilvēkus, kurus no Rīgas saliek busiņā un aiztransportē uz talsiem. Tā jau ir tā rūpe par talsiem un tā ir mana arī atbildība, lai pēc manis ir. Tā ir mana atbildība ne tikai šeit skolā, bet tā ir arī atbildība talsos, jā, lai tur turpinās, lai tur ir jauni ļaudis. Iet vakaros un dara lietas un attīsta sevi. Un galvenais, ko viņi var darīt, ir nodarbināt savus smadzenes, jo tas jau ir tas, ko nevar izkustināt tā kā trenažieri vai staigā, jo tas ir dziedāšana vislabākais veids. Tā mana atbildība bija pirmais vaiva, ko es atstāšu vaivā aiz sevis. Jo es aiz tādām ekscelencēm un tādiem grandiem darbojos ar vaivu, ka tā atbildība bija ļoti augsta. Atstāt cilvēku, kas turpinās to līmeni, to kvalitāti, to latiņu un to jomu turēs. Otra mana tieša atbildība bija jauniešu kors, talsis un skolas kors. Un tā trešā liela atbildība ir viss. Talsu novads un arī talsu koru apriņas, ka tur visi procesi A notiek, B notiek kvalitatīvi un C varam sniegt atbalstu kā vien mākam. Tai skaitā, organizējot piemēram meistarklases diriģentiem šeit Doma kora skolā. Un visiem arī talsu diriģentiem ir iespēja šeit braukt, izglītoties un caur to stiprināt savu varēšanu. Un tādējādi stiprināt visu talsu novada skanēšanu. Kāpēc tu tik ļoti turi rūpi par talsiem, ja dzimis liepainieks? Kā jau visas pirmās mīlestības ir tās, kas paliek visvairāk prātā un visilgāk sirdī un vislielākā rūpē, nu tā varētu teikt. Jo talsi ir tāda pirmā darba vieta kā kora mākslinieciskajiem vadītājiem. Talsi pirmā mīlestība uz kopkori, un talsi tagad ir, tāpēc arī tas vislielākais rūpju bērns, un dar, ko var, talsiem jāskan. Ne. Un viņi skan? Nu, viņi jau skan, nu, tur jau daba skan, tur jau cilvēki skan, tur jau tradīcijas skan, jo tā jau ir tā vērtība. Ne jau tas, ka es tur braucu vai Pēteris braucu vai šoferis Pēteris, pēkšņi jāc prātā, ka Pēteris mūs vēd, bet es biju domājis, ne jau, vienalga, kurš virsdiriģents tur brauc, talsos jau ir tradīcijas, kas vienkārši ir dzīves un kuras ir koptas desmitgadēm, ne jau tikai manā vai nemanā laikā, nu tā. Un talsos ir daba, talsos ir brīvdabas estrāde, talsos ir ļoti, ļoti daudz pateicīgu attīstībai pateicīgu lietu. Devies ļoti tālu ārpus Latvijas robežām uz Austrāliju reiz. Es piedzīvoju Latviju Austrālijā daudz vairāk nekā Latvijā. Un Latviju Austrālijā es varēju piedzīvot ik uz soļa, katru dienu. Vienkārši 10 kārt lielākā, intensīvākā devā nekā Latvijā. Tas nav pārmetums Latvijai,
Tas drīzāk ir kompliments Austrālijai, tas drīzāk ir secinājums, kāda mums ir vēsture, kāda mums vēsturiski ir izveidojusies situācija, ka Austrālijā latvietība, latviskums ir lielākā vērtībā nekā šeit Latvijā, jo šeit viņš ir pašsaprotams, klātesošs. Tā Austrālijā tā ir, teiksim, tā ekskluzivitāte vai drīzāk teikt pienākums pret senčiem, kas tur ir aizceļojuši, kas tur ir uzsākuši dzīvi un nu jau trešā paudze, kas dzīvo, strādā, dzied, dejo, darbojas visās kultūras jomās latviski, latviskumā. Varbūt to latviskumu es dabūju, jo es ar mērķi braucu strādāt ar latviešu koriem, ar latviešu dziedātājiem, piedalīties Austrālijas latviešu kultūras dienās un Latvijas 99 tas gada dienas svētku pasākumus gan organizēt, gan sagatavot un realizēt un piedalīties arī vasaras vidusskolā, kas ir viena no unikālākajām vietām uz planētas Zemi, kur jaunā paudze, kas nav pat viena daļa pat redzējuši Latviju klātienē, nav pat viņā dzimuši, nemaz nerunājot. Ja? Viņa mācās latviešu valodu, latviešu geogrāfiju, Latvijas geogrāfiju, vēsturi, kultūru, dziedāšanu, dejošanu un visas citas lietas arī amatniecību un kā nu kuro gadu. Un liek eksāmenus, kārto pārbaudes, kārto valodas līmeņus, ir izlaidums, ir apliecība. Normāls trīs nedēļas pavada no brīvlaika mācībās. Mana virsotne šai ziņā bija, ko es katru dienu atceros, ir tas, kā šai vidusskolā jaunieši sāk katru rītu. Un katrs rīts sākas ar Latvijas karogu mastā. Katru rītu jaunieši atdod godu karogam. Katru rītu jaunieši kopīgi noskaita tēvu reizi, klausās Dieva vārdu. Un katru rītu latvieši nodzied Daugavu abas malas, mūžam nesadalas. Un tas arī tas, ko es cenšos darīt ikdienā, skolā, darbā, koros, viss ir tikai caur patriotismu un latviskumu, un tu būsi stiprs, tu būsi uz savām kājām, un tev būs savas vērtības, un tev būs atskaites punkti, kāpēc nedarīt to vai nedarīt to, vai saprast, kāpēc arī varbūt kaut ko dzīvē mainīt, ja tas ir nepieciešams. Jā. Kā tad iet ar to patriotismu skolā? Ar mani jau te ir daudz maz kārtībā. Es domāju, ka ar patriotismu skolā ir vieta visaugstākajā līmenī, ņemot vērā to, ka bērni visi dzied svētkos, kā neatņemam sastāvdaļu valsts svētkos visādos veidos un visādos koncertos, dažādu līmeņu koncertos, protams, un visaugstākajā līmenī. Un es domāju, ka bērniem ar patriotismu ir kārtībā, un to visu izdara kolektīvā muzicēšana, lai cik tas nebūtu paradoksāli. Tā ir viena no skolas panākuma atslēgām, jebkuras skolas, es nesaku tikai Rīgas doma kora skolas. Jebkuras skolas viena no panākuma atslēgām ir kolektīvā muzicēšana. Tas ir tā, ka visi sanāk kopā un... Pareizais vārds – visi sanāk kopā. Un viss. Tur notiek tik ļoti daudz, kas no audzināšanas, no komunikācijas, no sociālām lietām. Visi redz, kā uzvedas liels, kā mazs, viens otram palīdz. Visi saprot, ka viņiem ir jāiemācās dziesma vai jāapgūst repertuāru. Visiem jāaiziet uz svētkiem, jānodzied labi, jāizdara tas. Varbūt vai kādu papildus mēģinājumu, varbūt ir grūti piecelties. Bet to dara kopā skola. Tas nav, nekas nav pret sportu, bet tas nav tā, ka 5. A pret 5. B cīnās visu mūžu. Un tā viņi savā starpā gaitenī viens otru uztver kā ienaidniekus. Bet tas tieši otrādi kopā darīt. Visur izskan un par to runā, par šo te skolu reorganizāciju, sauksim to tā. Kādu tu redzi, kādai te jābūt? Nu, ir tās kompetenču izglītības tagad nāk iekšā. Kādai tad jābūt tai mūsu izglītībai? Mūsu izglītībai ir jābūt ar kompetenci. Noteikti. Tas nav tas, ka no tā ir jābaidās, ka viss, kas jauns, ir slikts. Es vēlreiz atgriežos pie tā, ka ir jāapzinās, kas ir labs, un nenograut to, kas ir labs mums.
Ja visa Eiropa šobrīd, es teikšu, visa Eiropa, vecā, lielās Eiropas valsts, Vācija, Francija, Anglija, tai skaitā atgriežas pie kolektīvās muzicēšanas, jo viņiem šī kompetenču izglītība ir bijusi nepilnīga. Viņa nav devusi iespēju attīstīties kolektīvās muzicēšanas prasmēm. Tur seko ļoti daudz sociālās problēmas, emocionālās problēmas skolā un klasēs un vecākiem un ģimenēs. Un kas pēc tam pāraug uz nākošām paaudzēm? Tā jau ir milzīga atbildība, kādas mēs tos bērnus izaudzinām emocionāli, psiholoģiski. Tas, ka viņi būs kompetenti lietot informāciju AB, tas ir viena maza daļa no tā visa, kas cilvēkam jāprot. Nu lūk, un manuprāt vēl ir vērts parunāt, smelties pieredzi no starptautiskās skolas Piņķos. Šī skola jau darbojas jau vairāk kā 10 gadus pēc šī principa. Un ja skolotāji, kas ir mūzikas skolotāji, neizplēstu burtiskā nozīmē to vienu stundiņu, kad visa skola sanāk sporta zālē, diemžēl, dzied korī, diemžēl, visa skola kopā, un viņa, diemžēl, to nevar izdarīt dziesmu svētku līmenī. Un tad jautājums, vai mēs esam gatavi atteikties no dziesmu svētkiem jau skolas vecumā, kā valsts. Jo kora dziedāšana, koras vispār nefigurē jaunajā skolas standartā. Vai mēs esam uz to gatavi, es uzdod jautājumu, kā tautai, kā nācijai, kā tautai ar vērtībām, ar definētām vērtībām. Dziesmu svētki viena no, protams, ka viena no, jā. Bet viņi jau ir definēti, ka tā ir vērtība. Vai mēs esam gatavi no tā atteikties? Nu, ja jā, tad rēķinamies ar sekām un rēķinamies, kas var būt pēc tam. Nesen lasīju ziņu par to, ka Francija ir gatava ieguldīt, Makrona kungs ir gatavs ieguldīt 20 miljonus katru gadu līdzekļus, tikai tam, lai skolās atjaunotu kolektīvo muzicēšanu, respektīvi kori, katrā skolā. Un jo viņi ir sapratuši, ka koris ir vērtība, ko viņi ir palaiduši garām virzībā uz kompetencēm un uz izglītības reformām. Manuprāt, ir jākliedz par to, lai mēs nepieļaujam tādu kļūdu. Un, lai mēs mācāmies no citu valstu pieredzēm, mums nevajag izgudrot riteni un nedod Dievs kopēt no citām valstīm bez Latvijas konteksta, bez kaut kāda nacionālas valsts tādām svarīgām lietām. Nu, mēs esam gatavi tagad pārsvītot dziesmu svētkus un sevi vairs nesaukt par Latviju, latvisku valsti, par dziesmu svētku lielu valsti, tikai tāpēc, ka mēs ieviešam Eiropas līmeņa izglītības procesus. Nu, mēs tādi varam būt Turcijā ar tādu pašu izglītības procesu, kā Bosnijā, Hercegovinā, kā Spānijā, kā Latvijā. Vai mums to vajag kā valstī? Ja mēs visi iedzīvotāji esam gatavi uz to parakstīties, raucam, daram, bet vai esam? Man liekas, ka nē, ka tas ir ļoti, ļoti liels noziegums, ko mēs daram šobrīd. Ka mēs neesam atklāti un nesaucam lietas īstajos vārdos. Tas ir noziegums, es uzskatu. Ir jāsauc koris par kori un nav jāslēpjas uz kolektīvās muzicēšanas, jo arī ukulele ansambles skaitās kolektīvā muzicēšana, bet piedodiet, tas ir mazliet cits kaut kas, mazliet pēdiņās. Man šķiet, ka šajā brīdī mēs varētu likt punktu kafijas pauzai. Līdz kādam nākamam brīdim, kad es tevi mēģināšu ķert kaut kur talsos. Tiekamies talsos, tiekamies mūzikā, mākslā un atbildīgā izpratnē par visu, kas notiek.